Bērnu čalas, sniega gurkstoņa, slēpju švīksti un sniegotas trases. Tā ir Aina, kas paveras Madonas sporta un atpūtas bāzē Smeceres sils. Te vēl varēs slēpot un baudīt ziemi, es domāju, kādu mēnesi noteikti, kas mums visiem ir ļoti pārsteidzoši redzot, kas notiek visur citur Latvijā, jau ir ziemi, ir pavasaris, bet mēs vēl dzīvojam reālos ziemas apstākļos. Un bērni joprojām bauda šos ziemas priekus un visi kārtībā. Un arī mēs paši sportisti esam ļoti priecīgi par šo tiešām kvalitatīvo ziemu un arī šiem apstākļiem. Šobrīd jo parasti martā jau ir viss jau ir beidzies un beidīga tā ziemas kvalitāte, bet šobrīd ir vienkārši pasaka. Tikpat kā Alpos. Uz slēpošanas trasēm dzīve joprojām valda. Ļoti aktīvi brauc arī skolas slēpot Madonas novada, izmanto šīs rīta puses stundu laikā. Tāpat, protams, streika grupas un jaunieši, protams, gatavojas vēl izšķirošiem Latvijas čempionāta posmiem distanču slēpošanā. Ziema bijusi tik bagātīga, ka pērn deponētais sniegs nav bijis nepieciešams. To šobrīd papildina, noglabājot nākamajām sezonām. Slēpotājiem joprojām pieejamas esot 30 km garās meža trases, arī izgaismotā trase vakara stundās. Tuvojoties šim pavasarīgajam laikam, kad dienā būs plusi arī, nu, vairāk aicināt izmantot rīta puses un dienu varbūt, jo vakarā pēc dienas kušanas trase var būt arī ledaina. Protams, lielā trase un tālais meža daļa pamazām trašu apjoms, trašu garumi var katru nedēļu noteikti samazināsies, jo, protams, saule un siltais laiks darīs savu, bet šeit tieši bāzes centrā noteikti aprīli arī vēl varēs slēpot. Kā stāsta madonieši, nereti rīdziniekiem un kurzemniekiem esot grūti noticēt, ka Madonā patiešām vēl ir tik daudz sniega. Savukārt šeit Gaiziņkalnā, kur sniega ir pār pārēm, slēpošanas trases patreiz ir slēgtas. Nedēļas nogalē šeit paredzēts vērienīgs pasākums – autotraks. Pēc tam slēpotāji atkal tikšot miļi gaidīti. Sestdien mums ir tas lielais pasākums kalnā braukšana, bet neskatoties uz to, mēs ar nākamās nedēļas skolnieku brīvlaika vidiņu ar 16. martu atkal pēc pasākuma vērsim kalnu vaļā. Un būtībā mērķis ir nostrādāt līdz 27. martam noteikti. Nu, ja varēs ieskicēt pat aprīļa sākumu, varbūt kādu maz pat lieldienu, ja, jo tas sniega daudzums, kas ir uz trases, ir tik blīvs, kad viņu nokausēt ne nedēļā, ne divās nav iespējams. Šeit nolēmām uzjautāt sinoptiķiem, kādas tad ir tuvākās laikapstākļu prognozes. Arī turpmākajā nedēļā, varbūt pat nedaudz ilgākā periodā, nu, kopumā tā tendence būs visai līdzīga, kā tā bija iepriekšējās dienās. Nu, kad vienā būs tāds lielākoties saulains laiks, bez nokrišņiem, arī maz nokrišņiem. Dienā, jā, tur 5 grādi, 6 grādi, nākamdēļ pat pirmos 10 grādi sagaidīsim. Naktī saglabāsies mīnus, tas neļaus tais niekārtē tik ātri sarūpt. Dienā plus naktīs mīnus, un tas tomēr veicinās tādu pakārtnisku sniegsegas pazemināšanos. Tas, ko mēs redzam reāli, tas ir dabiskais sniegs, mākslīgais, viss sajaukts čupu čupām, kārtība vairāk kā metra bieza. Nokausēt to ir pratis nereāli, jo tāda mazajā atkošiņa savu iespēju nekādu neatstāja. Skatīsimies, protams, no cilvēku vēlmes, cik viņi gribēs to kalnu apmeklēt, jo tas jau arī nav pirmais gads, pirmais pierādījums, kad uz kalnas vēl visi balts, bet cilvēka nav, un mēs esam spiesti sezonas slēgt. Kā vēsta pieejamā informācija, daļa slēpošanas kalnu, piemēram, Baiļi, Žagarkalns un Egļukalns, sezonu jau ir slēguši vai noslēg šīs nedēļas nogalē. Savukārt Rēņa trase, Kaķītis, arī Gaiziņkalns ir apņēmības pilni sezonu vēl turpināt. Sandra Zariņāvis, Cāzars, RTV.